Vairāku Krievijas federācijas pilsoņu ierašanās Latvijā uz futbola spēli Azerbaidžānas komandas sastāvā pievērsusi ārlietu ministrijas uzmanību un tā aicinās šo jautājumu aktualizēt arī citās dalībvalstīs. Pat labāk Krievijas pilsoņi drīkst ieceļot Latvijā vien noteiktos izņēmumu gadījumos un sports tāds nav. Tomēr uz šī vakara futbola spēli pret Latvijas klubu RFS ieradušies arī vairāki Azerbaidžānas komandas pārstāvi un treneris, kuriem ir Krievijas pilsonība. Viņi Latvijā ieceļojuši ar citā valstī izdotu Šengenu zonas vīzu. Vai pastāv kādi robi un iespējas apiet noteiktos ieceļošanas aizliegumus, Vita Anstrate stāsta plašāk. Uz treniņu slokas stadionā ierodas Azerbaidžānas futbola komanda. Viņu vidū arī treneris Murats Musajevs, kurš ir Krievijas pilsonis un kuram saskaņā ar ministru kabineta rīkojumu pamatot iemesli ieceļošanai Latvijā nav. Kopā sabah futbolistu rindās ir 7 personas ar Krievijas pasi. A, mēs viņu neuzņemam. Viņi paši atlido šeit. Bet nu, ar viņiem esat gatavi spēlēt? Bet tā ir, protams, klubu kompetence un tas ir UEFA reglaments, kas atļauj piedalīties sacensības ar viņiem. Vai ir ētiski šādi apiet? Apiet ko? It kā? Iebraukt Latvijā. Nu, man grūti teikt, tā nav manas kompetences jautājums, ja to vajag noteikti prasīt atbilstošas institūcijas, ja, un mēs tikai gribam, lai viss risinājas laukumā, nevis kabinetus. Ja. Azerbaidžānas futbolistiem iepriekš bijusi treniņa nometne Austrijā, un pirms tās viņiem piešķirtas Šengenas īstermiņa vīzas. Tās der arī ieceļošanai Latvijā, jo Šengenas zonā robežu kontrolas nav. Es ar viņiem neesmu runājies, jā, tāpēc es nezaļu varbūt detaļas, bet viņam bija, zinu, ka iespēja iebraukt šeit no Šengenas valsts, ko, es domāju, viņi arī izmantoju. Es sapratu, ka likamo ietvaros to cilvēki var izmantot. Tādējādi sportisti nav pārkāpuši aizliegumu ieceļošanai Latvijas teritorijā, jo nav šķērsojuši Eiropas Savienības ārējo robežu, un formāli ar vīzu viss ir kārtībā. Tas ir izdarāms un tas ir likumīgi. Citu valstu vīzas ir ieceļošanai caur savu zemi vai nu, caur citu Šengenas valsti ir pieļaujamas. Vai tādā veidā ir vispār jēgpilni, varbūt viņiem liekt ieceļot, ja šādi var salīdzinoši vieglā veidā apiet? Mums jāņem vērā, ka mēs tieši robežojamies ar Krievijas federāciju, un nu, šī mūsu robeža ir ļoti svarīga, un es domāju, ka tādā veidā arī jāskatās uz šo aizliegumu. Es domāju, ka šis būtu jākomentē robežsardzēji. Šajā gadījumā mums nav informācijas, kā viņi ir ieceļojuši. Skaidrs ir viens, ka viņi nav šķērsojis Latvijas ārējo robežu, jo tad robeža ar rīcībā būtu informācija gan par visiem dokumentiem, detalizētiem, uzturēšanās tiesību apliecinošiem dokumentiem. Līdz ar to mēs varam uzskatīt, ka pirmā dalībvalsts, kas viņus ielaid, veids visu drošības pasākumus un viņi uzturās legāli Eiropas Savienībā. Ārlietu ministrijā šo gadījumu sauc par neatbalstām, jo tas ir principa jautājums. Tiesa, ka tik strikti noteikumi kā Baltijas valstīs nav visās Šengenas dalībvalstīs, un citur vīzu, kas der ieceļošanai arī Latvijā, var vieglāk saņemt. Ir svarīga Eiropas Savienības dalībvalstu vienota nostāja gan Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu iebraukšanas Eiropas Savienībā jautājumā, gan par to dalību starptautiskos sporta pasākumos. Ministrija aktualizēs šo jautājumu Eiropas Savienības formātos. Tāpat ministrija rekomendē Latvijas uzņēmējiem, sporta apvienībām, fiziskām un juridiskām personām lēmumus par sadarbību ar Krieviju un tās pilsoņiem pieņemt atbildīgi, pirms tam rūpīgi izvērtējot sankciju un reputācijas riskus. Šis gadījums gan izgaismo atbildīgo dienestu un ministriju rīcībā nav informācijas, cik daudz Krievijas federācijas pilsoņu šādā veidā ar citas valsts vīzu būtu varējuši ieceļot Latvijā. Vita Anstrate, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.